Es kā neekonomists, es beidzamos mēnešus, faktiski vairāk, esmu pamanījis, ka Eiropas Centrālās bankas prezidents Mario Draghi, tad, kad viņš uzrunā tautu un stāsta, ko ir pielēmuši, tad viņš ļoti cenšas visiem iestāstīt, ka tagad ilgi necels likmes. Pārstās drukāt, bet likmes arī ilgi necels. Un man atgādina tas mazlietiņu. Nu, tā kā skroderdienu bebu māti. Nu, tad, kad viņi burās. Pret rītiem, pret vakariem, pret tukšajiem ziemeļiem, likmes būs zemas, vēl gadu, vismaz. Man pēc tā visi sajūta, ka Draghi vienkārši mēģina apvārdot višķiņa zobis finanšu tirgiem. Jā, Mārtiņ, tu to esi pamanījis pareizi, un tu neesi vienīgais, jo, ja paskatās žurnāls un avijas, tad diezgan bieži Centrālās bankas prezidenti un Mario Draghi nav vienīgais. Tiek attēloti kā tādi supervaroņi, kuriem piemīt maģiskas spējas vieniem pašiem ietekmēt visu finanšu tirgu. Un tas tiešām, tu gribi teikt, ir tā reāli viņiem izdarāms, ja viņi vienkārši tā grib un tā notiekās. Es teiktu, ka jautājums drīzāk ir par gaidām, par gaidu veidošanos un to, kā gaidas nākotnē ietekmē tavu rīcību tagadnē. Tas jaunais moments, kas līdz šim, man liekas, īsti nav bijis, Centrālā banka iecēda savu politiku gadu uz priekšu. Mēs tur darīsim vai nedarīsim to vai citu. Man liekas, tas nav bijis, tas, man liekas, ir vērts pieminēšanas. Un jebkuram, kam ir kredīts vai kurš taisās ņemt kredītu, tas ir svarīgi. Jā, es domāju, ka Centrālā banka šobrīd mēģina izmantot šo jauno instrumentu, kas ir nākotnes gaidu vadība, jeb angliski izsakoties forward guidance. Un es domāju, ka Centrālās bankas arī ir sapratušas šo nākotnes gaidu svarīgumu, ka nākotne cilvēki sagaida nākotni un atbilstoši rīkojas arī šodien, balstoties tieši uz šīm nākotnes gaidām. Nu, līdzīgi kā filmā Atpakaļ nākotnē, nezinu, vai tu esi redzējis. Man liekas, kaut kad sen un miglēni atceros, bet kā tur bija, ka braukāja cilvēki tur laikam no pagātnes un mēģināja ietekmēt nākotni un atkal no nākotnes tagad. Nu, tā zinātniskā fantastika. Ja? Zinātniskā fantastika, jā, bet zināma daļa taisnības tur tomēr ir, un tā galvenā filmas ideja, ka nākotne, pagātne, tagadne, viss ir kaut kādā veidā saistīts. Tas ir viens tāds liels kopums. Es domāju, ka tieši šo ideju arī Centrālās bankas mēģina arī izmantot savā ikdienas komunikācijā un arī savā ikdienas politikā, ka tas, ko cilvēks sagaida no nākotnes, tiešā veidā ietekmē arī to, kā viņš šodien uzvedās un kādas lēmumus viņi pieņem tieši šeit un šodien.